stiprinot Latvijas drošību, sācies aktīvas militāro mācību periods, kad Iemaņas trenē gan gaisa spēku, gan jūras spēku karavīri. Vēl šodien Ādažu poligonā turpinās helikopteru šaušanas kvalifikācija, arī jūras spēku mīnu kuģu eskadras mācības risinās Dienvidkurzemes novadā. Tikmēr vien daži mēneši ir atlikuši līdz pirmajam brīvprātīgajam iesaukumam Valsts aizsardzības dienestā, kas kā obligāts ir noteikts no nākamā gada sākuma. Kāda ir bruņoto spēku gatavība īstenot šo dienestu? Es uz sarunu esmu aicinājuši brigādes ģenerāli Egilu Lišķinski. Viņš arī Nacionālo bruņoto spēku apvienotā štāba priekšnieka vietnieks operacionālajos jautājumos un sauzemes komponenta priekšnieks. Labrīt! Labrīt! Mēs gribētu sākt par mācībām, ko arī īsti pieminējām, cik tad daudz un cik plaši tieši pašlaik Latvijā kaut kas risinās no šīs sfēras militāras mācības. Nu, faktiski Latvijā mācības ļoti intensīvi notiek pastāvīgi, un īpaši pavasara periodā un rudens periodā. Pašlaik mēs esam tādā nelielā pauzē, varētu teikt, kad noslēgušās multinacionālās divīzijas ziemeļa certifikācijas mācības un vingrinājums Kristāla Bulte, kas bija šīs te paplašinātās kaujas grupas vingrinājums, integrācijas vingrinājums mehanizētajā brigādē. Gatavojamies vingrinājumam Solar Eclipse, kas notiks maija sākumam, kas ir diezgan vērienīgs vingrinājums. Tur piedalīsies arī reaktīvās artilērijas bataljons no Mičiganas Nacionālās gvardes, kas droši vien veiks kaujas šaušanu ar HIMARS sistēmām. Vasarā notiks jūnija sākumā vingrinājums Baltops, arī ļoti vērienīgs vingrinājums. Un rudenī, protams, mēs gatavojamies nacionālajām mācībām Namejs, kas turpināsies no septembra sākuma līdz oktobra sākuma veselu mēnesi. Jā, mācības daudz dažādas un plašas. Vēl piebildīšu, ka šodien virs militārā lidlauka Lielvārdē, kā arī plašāk Vidzemes un Latgales reģionos notiks sabiedroto spēku iznīcinātāju zemie mācību pārlidojumi. Un tad iedzīvotājiem noteikti tos pamanot. Nav iemesli uztraukumiem, tās tiešām ir mācības, kas norisinās, lai stiprinātu Latvijas drošību. Tieši tā. Mēs vingrināmies mūsu operatori, kas trenējas tātad koriģēt šo te gaisa atbalstu, arī trenējas. Tas ir normāls vingrinājums. Īsti par to misiju vai mērķi, vēl precizējot, vai tas kaut kā tiek pielāgots, adaptēts, arī ņemot vērā gan politisko, vispār militāro situāciju globāli, reģionāli, vai tas tomēr tādas regulāras, pakāpeniskas kvalifikācijas pilnveides mācības, kuras neatkarīgi ne no kā būtu tāpat notikušas, kā jūs minējāt, integrācija ar sabiedroto spēkiem un noteiktu jomu pilnveidošanu. Šis nav nekas ārkārtējs. Protams, mācību intensitāte kopumā ir augusi, īpaši saistībā ar šo te notikumiem pasaulē, ar Krievijas iebrukumu Ukrainā, bet tas nav kaut kas ārkārtējs, neplānots, tas ir gada plānotais vingrinājums. Tāpat, ka visi sekojošie vingrinājumi, ko es iepriekš nosaucu, tie ir gada plānotie vingrinājumi. Nu ko, pie tās tēmas, ko mēs daudz esam jau apsprieduši un noteikti ar vairāk vēl spriedīsim Valsts aizsardzības dienests, pagaidām brīvprātīgs, vēlāk arī obligāts iesaukums, bet no jūsu puses, kā jūs to izprotat? Kāpēc tas ir nepieciešams, jo, protams, arī no politiķu puses sevišķi opozīcijā izskan ik pa brīdim tēze, nu, kāpēc nevar stiprināt profesionālo dienestu, kur iet motivēti cilvēki, kas to var, grib un prot darīt, un varbūt likt mierā tos, kas savā pilsoniskajā civilajā dzīvē kaut ko citu vēlas darīt. Kā jūs teikt, kāpēc vajag šo dienestu? Es domāju, ka mums ir katram kā valsts pilsonim ir tiesības un arī pienākums aizsargāt savu valsti. Un mūsu valsts nav ļoti liela valsts, ne skaitliski, ne teritoriāli. Un es domāju, ka katram pilsonim jābūt spējai nepieciešamības gadījumā iesaistīties valsts aizsardzībā. Un līdz ar to šis te valsts aizsardzības dienas nodrošina šo iespēju un arī pienākumu pilsonim aizsargāt savu valsti. Mēs arī nevaram atļauties uzturēt milzīgu profesionālu armiju, tas mums katram ir skaidrs, jo mums ir citas vajadzības, sociālās vajadzības valstī. Un līdz ar to tas ir risinājums, kādā veidā panākt, lai nepieciešamības gadījumā mums būtu pietiekošs liels militārais spēks mūsu valsts aizsardzībai. Cik liela ir pārliecība par šo iesaucamo jauniešu gatavību? Ja mēs runājam, piemēram, par fizisko gatavību, par fizisko stāvokli, nu, kādam tad, tam būtu jābūt un cik tad savukārt dienas laikā ar mācībām, ar treniņiem tiks, tā teikt, pievilkts? Nu jā, mums ir izaicinājumi, protams, cilvēki arvien vairāk darbojas telefonos un planšetēs un arvien mazāk nodarbojas ar fizikām aktivitātēm. Bet es domāju, tas ir tāds tā kā savstarpēji saistītas lietas,
Jo, ja ir šis arī valsts aizsardzības dienas, tad es domāju, ka arī jaunieši, jaunie vīrieši, viņi tā kā vairāk tieksies kaut kādām fiziskām aktivitām, saprotot, ka tas viņiem kādā brīdī tiks prasīts. Arī šī dienesta laikā viņi kļūs vīrišķīgāki, pieaugušāki, disciplinētāki, iemācīsies darboties paši ar sevi, pašdisciplinēties, arī nodarbosies ar fiziskām aktivitātēm katru dienu, sabalansētām. Un es domāju, ka gala rezultāts būs labs. Cilvēks būs vairāk sagatavots gan darbam, gan dzīvei, gan ģimenē, jo viņš būs atbildīgāks, pašdisciplinētāks un sakārtotāks iekšā. Tik daudz pašlaik ir zināms par to, kā tas notiks. Nu, es saprotu, ka tas gads, ja, obligātā dienas, tas periods. Ja. Nu, jā, pašlaik mēs runājam par 11 mēnešu, 11 mēnešu jā. Vai tur ir jau kaut kādi mācību moduļi pa mēnešiem, pa nedēļām, kā tā tipiskā diena izskatās, vai tas ir visus 11 mēnešus vienādi tā diena, no rīta skrienam, pēc tam šaujam, pēc tam, nezinu, peldam, vai tas tagad vulgarizē nedaudz, vai tas sadalījums, respektīvi, jūs pašu, kā NBS, ietvara gatavību šo nu, pasniegt, teiksim tā. Ja, nu, tas nav pilnīgi nekas jauns, jo, protams, mēs piemērosim pašreizējos apmācību moduļus, ko mēs izmantojam profesionāla dienesta karavīriem, tiem, kas ienāk dienestā sagatavošanai. Protams, ņemsim vērā šos dažādos aspektus, kad šie cilvēki nāk pilnīgi no civilās dzīves, iespējams, ka viņi nav domājuši vai gatavojušies armijai. Līdz ar to tad mēs ievērosim pakāpeniskumu principu kaut kādās fiziskās aktivitātes, bet tas ikdien nebūs vienveidīga pilnīgi noteikti, jo iesākumā tas būs kaut kas, mēs nodarbosimies ar pamatam mācību pirmos trīs mēnešus, un vēlāk pāriesim uz specialitātēm militārajām, un tad mēs arī nodarbosimies ar apakšvienību kolektīvu apmācību. Līdz ar to tas viss ir progresējoši, un dienesta noslēgumā mēs ceram, ka mēs būsim sagatavojuši kaut kādu apakšvienību noteiktu uzdevumu izpildē. Un tā būs mūsu aktīvā rezerve, ko mēs varēsim iesaukt nepieciešamības gadījumā. Pieteikšanās brīvprātīgajiem pirmajam iesaukumam līdz 15. maijā no apmēram mēnesis ir atlicis. Kāda šobrīd ir aktivitāte? Es negribētu komentēt, jo šis te pieteikšanās process ir tikko sācies. Līdz ar to pagaidīsim 15. maiju un redzēsim, nu, tad, cik tad... Nu, jāteica, arī nav bijis tā plaši un skaļi sludināts. Kur pieteikties, jā. Ko darīt, kā iet? Es domāju, ka cilvēkiem jauniešiem vajadzētu pieteikties. Es aicinātu viņus pieteikties, tāpēc, ka dienests būs interesants. Varēs apgūt dažādas specialitātes, varēs iemācīties darboties ar tehniku, braukt ar tehniku, darboties ar dažādām ieroču sistēmām, iemācīties pirmo palīdzību. Es domāju, ka cilvēks gūs diezgan plašas noderīgas zināšanas arī. Starp citu, par to ir jau iepriekš arī runāts, bet tomēr vēlreiz pajautāšu. Zinu, ka gana daudz ģimenes uztrauc. Nu, tas, kāda tad šobrīd ir tā ikdiena kārtība tradīcijas armijā, jo skaidrs daudziem ir tādā sliktā atmiņā palikusi. Tāpat ģedavšķina, kas, ko savulaik tēvi, piemēram, ir pieredzējuši vai. Nav noslēpums, nu vēl 90. Gadu sākumā Latvijas armijā varbūt ar disciplīnu arī bija kā bija. Kā šobrīd ir? Es domāju, mēs esam pilnīgi radikāli mainījušies. Mums ir pavisam cita armija, pavisam cits instruktoru virsnieku sastāvs. Un es pilnīgi noteikti esmu pārliecināts, ka tas jaunais cilvēks, kas ienāks iekšā, viņš nu, nebūs apdalīts nekādā ziņā. Ne veselības aprūpes ziņā, ne ēdināšanas, ne dzīvošanas apstākļu ziņā. Un, protams, mēs netaisamies veidot kaut kādu militāro cietumu. Cilvēki uzturēsies, darbosies militārā bāzē tad, kad tas būs nepieciešams. Ja būs brīvdienas un nebūs plānotas kaut kādas apmācības šajās brīvdienās, cilvēks būs brīvs doties mājās vai palikt attiecīgi militārā bāzē, nodarboties ar fizkultūru un tam līdzīgām. Nebūs tā, ka leks pāri sienai, lai tiktu uz mājām? Nē, pilnīgi noteikti. Pēc tam jau arī pavisam nedaudz laika paies pusgads līdz pirmajam obligātajam iesaukumam. Tur noteikti tās diskusijas vēl par to, kāda būs šī nejaušības principa izvēle. Vai tas skars arī ārzemēs esošos jauniešus vai ne? Vai tur ir pietiekami daudz skaidrības, kā mēs tiekam līdz tam solim, kad jau. Un tā kā jūs no savas puses saucat, nevis aicināt vienkārši pieteikties. Es domāju, tad ārzemēs dzīvojošie jaunieši nebūs sākotnējā posmā, bet es domāju, ka tiks atrasti mehānismi, kā tad nodarboties arī ar šiem jauniešiem. Sākotnējā posmā mēs darbosimies ar tiem, kas dzīvo šeit Latvijā. Bet, nu, protams, mēs pasaulē ir pašlaik ir sasniedzams, kurš līdz ar to
nākotnē tas būs iespējams arī. Nu, ko, līdz 15. maijam jaunieši ir aicināti pieteikties brīvprātīgi. Pirmais iesākums patiešām ir brīvprātīgs, un kā jau jūs minējāt, ļoti daudz dažādas plašas iespējas būs apgūt gan iemaņas, gan militārās tehnikas vadīšanu, rīkošanos ar ieročiem un tam līdzīgi. Lietas, par kurām citkārt pašam varbūt īpašos kursos par bargu naudu nevienmēr iespēja tikt, ja, nu, ja mēs tā paskatāmies. Nu. Pilnīgi droši aicinu visus pieteikties, būsiet ieguvēji un būsiet gandarīti pēc dienestā pavadītā gada, kļūsiet vīrišķīgāki, atbildīgāki un arī sabiedrība jūs vairāk.